Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji! Šodien melodiskās mūzikas raidījumā vilcienā Rīga-Valka nepārāk tāli ciemiņi, un par viņiem jāstāsta īpašs stāsts. Jūs zināt, ka pasaulē katru gadu pazūd miljoniem cilvēku, arī Latvijā, starp citu, pazūd ļoti daudz cilvēku, un tā arī neatrodās. Bet šis ir tas gadījums, kad viņi bija pazuduši. Īsti nevar saprast, kurā mežā, vai pie Bilskas, vai pie Blomes, jo grupa saucās The Missing. Un tas pastāsts ir tāds, ka pirms gadiem 15, toreiz viņiem droši vien bija pašiem 11 gadi. 14, 13. Tā tāds īstais, 15 bija arī viens vecais, 15 gadiem. Ja. Tad Smiltenē, es teikšu, piedodiet, puikas sapulcējās, nodibināja grupu, kaut ko sacerēja droši vien, vairākas gadus spēlēja. Un tad notika tas, kas bieži vien pasaulē notiek. Viņi kaut kā pazuda. Pazuda. Un tad viņi atkal sapulcējās, kad? Tas bija pagājuši gadu, 2016. gada sākumā. Un jā, kaut kā sanāca, ka visiem beidzot bija tas feelings, ka vajadzētu atsākt nodarboties ar mūziku. Un tā, nu, mēs te esam. Tātad var teikt, ka otrās piecimšanas gada jubileja. Jā. Principā bija tā doma, visus šos gadus bija tāda nepiepildīta sajūta. Un vienkārši gribējām arī novest līdz galam, ko mēs iesākām. Tā bija viena dziesma, ka uzrakstīts pantiņš, bet piedziedājums nebija. Domāju, nu vēl tas piedziedājums, tomēr būtu aika labais. Otrais soliņš arī. Jā. Un vajadzēja gaidīt vairāk kā 10 gadus, 15 gadus, lai to sajūtu sajustu. Nu ko, draugi mīļie, bet vispirms tomēr iepazīsimies. Tātad Kristaps. Un Kristaps pateiks, kā sauc visus pārējus. Tātad jā, mani sauc Kristaps. Māris, vēl viens Kristaps un Druvis. Labi, pirms es ļaušu jums nospēlēt pirmo dziesmu, kurai droši arī ir 11 gadu, tikai tagad kaut kādās jaunās skaņās. Ko tad jūs tagad darat? Ko jūs tais 15 gados katrs esat sadarījuši? Nu, trīsi no mums ir Rīgā šobrīd. Gan strādā, gan mācās. Es pats arī esmu Rīgā jau 10 gadus. Jau, tā kā, nu, bet to mūzika nebija tā, ka viņai pazudusi. Es pats arī paralēli vairākos projektos spēlēju, gan balas, gan kāzes, gan viss pārējo. Šobrīd strādāju Rīgā un arī tur dzīvoju, bet uz mēģinājumiem mēs sabraucam arī uz Smiltenē. Mēģinājumi notiek Smiltenē, Tepa ezera krastā, vecā sabrukušā šķūnī. Jā? Nē, mums ir sava telpa tā kā, bet mēģinājumi arī Rīgā, protams, kā izbraukāt. Nu ko, tad klausīsimies grupa The Missing, Smiltene Rīga, satikšanās pēc 15 gadu ilgām pārdomām. Bet sapgaidīvās vietās kreisais plecs un sirds, kurā tev tiek sviesta vai arī tas man tikai liekas šajās sienās. Par daudz tevi sauc no visa, kas tāls. Nebaidies, es nāsmu tavs draugs. Kur ies, kur tālāk skriepas. Tavs fucking bildes draugos ir stumbas, bet manējām tev pieeja liekta. Tu laid vaļā roku, beigās raundi, dažreiz tas liekas tik stulbi.
tik daudz lietas. Daudz, tik daudz lietas. Daudz, tik daudz lietas. Daudz, tik daudzas. Dziesma, kuru jūs tikko dzirdējāt, saucās Lietas daudzas tik, un es tiešām sajūtu tur tādu pusaudža izmisumu, es godīgi pateikšu. Jo nu, tiešām, kad liekas, ka tuliņi nu, dzīve beigsies, nu, tā meitene ir aizgājusi pie floorpola spēlētājiem, pie ģitāristi, ja. Un čau. Bet kā tas ir? Nu, tagad tā laika sajūtas mēģināt šodien pateikt. Šodien īstenībā vēl liekas tie vārdi bišķiņ jau tā kā... priekš sevīm tā kā bišķiņ smieklīgi, bet, bet pa lielam, nu, ja tā paklausās, tad liekas, kaut kas tur ir. Un, nu, jā. Un jā, tas varētu teikt tā kā tīņa gadi, un nu, tad jau arī viss tiek pārspīlēts. Jā, tas skaidrs, bet es tieši domāju, kā tas ir tagad. Nu, tomēr cilvēki dzīvē jau ir apburzījušies. Un droši vien bijuši arī dažādas attiecības. Nu, saprats, ka dzīve nebeidzās. Ja tomēr arī tagad faktiski jau varētu būt, kad viņa aiziet pie tā ar labāku merša gadu, vai ne? Jā. Meitenes, saprotat, šie ļoti sirstīgi puiši, kas, nu, viņas nedrīkst apbižot, vai ne? Bet pirms mēs klausāmies nākamo dziesmu, es tomēr gribu pajautāt, nu, gadu jūs jau spēlējat, atkal, droši vien ir kaut kāds uzlikts, mēķīts, nezinu, koncertu programmu, piedalīšanās kādā festivālā. Kas tas ir? Jā, tagad mēs strādājam pie pirmā albuma, lai nobeigtu pirmā albuma, kas tieši ir iekļauts, respektīvi ir iekļauts visas mūsu bērnības dzīves, kas tika tajos gados izdomātas, atcerētas. Šogad mēs tā kā spēlēsim, nu, tūlī pat pēc pāris nedēļām, mums jau janvārī būs 9. Vilnī uzstāšanās. Un tur būs tā kā pirmais nopietnais koncerts jau, un tad nu, mēs ceram, ka šogad kaut kā vairāk iekustēsimies, ka būs vairāk spēles, kur spēlēt. Uz jaunām dziesmām arī. Un jā, un, protams, sāksim jaunās dziesmas veidot, kas jau būs jau tad nobriedušākas. 30. Gadnieku problēmas. Jā. Jā, kā lai atdod banka kredītu? Jā, tieši tā. Un pēc tam mēs atkal pašķirsimies, un uz 45 būs jau apakaļ. Tiksimies pēc 10 gadiem. Uz pusputu krīzi būs jau apakaļ. Vislabākais. Nu ko, kā sauksies otrā dziesma? Divas pasaules. Pasaules.
bieži vien, kad te vagonā satiekās muziķi, un es viņiem jautāju, kādu muziku jūs klausaties paši, tad lielākoties ir tā, ka spēlē vienu, bet klausās kaut ko citu. Kas ir tie jūsu favorīti, ja tā var izteikties? Nu, mēs zinām, ka Smiltene tā ir, tur country ir radies Smiltene un vispār kaudze ar dažādām interesantām grupām, kas ir viesojušies arī pie mūsu vagonā. Kas ir tas, ko jūs klausaties? Jā, ok, labi, sāksim manības klausos, principā kaut ko līdzīgi to, ka mēs arī paši spēlējam. Pārstāvā ārzemju mūzika, Foo Fighters, Chili Peppers un tālīdzīga stila mūzika. Bet, nu, protams, ik pa brīdim arī kaut kādu latviešu slāgeru var paklausīties, bet nu, playlistē tas noteikti nav iekļauts. Tā, nu, es arī līdzīgi faktiski klausos vairāk roku piestienu mūziku, bet, protams, tā kā ir daudzās kāzās spēlēts, tad arī visas latviešu ziņas zināmas un arī nav problēmas to paklausīties kādreiz mašīnā kaut vai. Man ir divas galējības. Vai es klausos nenormālu metālu vai arī džezu. Jo abi divi ir diezgan nu, tāds inteliģents mūzikas nu, tas, novirziens, jā, inteliģents. Jo nu, metālā ir arī diezgan sarežģītas visādas, nu, nu, visādi tie gājieni un džezā tāpatās. Nu, ja mēs atceram uz The Who, tā bija augsti intelektuāla mūzika, neapšaubām beidzamā laikā, man liekas, vairs tikai intelektuāli gluži metāls, neesmu dzirdējis, bet varbūt, ka es kļūdos. Nu, man laikam tomēr rock'n'rolls. Tas laikam arī ir tas, ko es klausos. Nu, ko, draugi, mīļies, starp citu, mūsu galastacijā 22. Janvārī, pavisam drīz, pēc nedēļas, uzstāsies Jānis Stībels ar grupu. Tādu mūziku jūs klausaties? Jā. Ļoti mēs. Ļoti laba grupa viņam spēlē, smuki. Labprāt paklausītos, neesmu dzirdējis. Nu, pēc nedēļas, kas te kus no Smiltenes līdz Valkai, ko braukt. Bet, ja es gribētu braukt uz Smilteni, ko jūs man ieteiktu? Kas tur būtu, ko redzēt un dzirdēt? Tev vajadzētu noteikti man piezinīt, es tev parādītu visu. Visu, kas tur ir. Tur ir ļoti skaisti. Kalni. Lejas. Jā, trīs pakalni. Azari. Azari. Un daudz muzikanti. Jā. Muzikanti ļoti daudz ir. Bet tā tad The Missing misija ir tāda, ka ar laiku runās, ka nevis country ir dzīves Smiltenē, bet kārtīgs, nu tāds, es teiktu, garāžas roks jums gandrīz, vai tāds, jā. To stilu. Tā arī ir, jā. Nu, nesauksim to varbūt šoreiz par garāžas, par vagonu roku un klausamies dziesmu. Yeah.
esi stils. Lai patīk to, tu apsīnies. Tev notita asarda. Pret sienu nu apspiedies. Tu kliet! Es apmūstu, kur izlūst tev esi. Dienu apspiedies un kliet! Nepagaini nedēļa, nu varbūt nedaudz ilgāk, kad atkal Viktors Tilčiks ir Valkas televīzijas studijā, šoreiz gan tās pārvietojumā daļā. Mūsu Valdiskās mūzikas rēdībā Vilciens Rīga Valka, un prieks atkal tevi satikt. Nu, izstāsti, Viktor, kāds tad tas pagājušais gads tev bija? Pagājušais gads bija ļoti labs, gan veselīgs, gan radošs, bet... Es biju atteicis uz kādiem 9 mēnešiem no muzicēšanas. Tāpēc, ka tu gribēji kaut ko jaunu radīt, un lai tur nemaisās pa vidu dažādas citas sajūtas, kas bija tas iemesls? Pa īsto jau gribējās nolikt vienu no saviem hobijiem malā, bet, bet nekādīgi nevar. Viņš ir sagrābis tomēr tevi cilvēt. Jā, tas hobijs ir sagrābis tik stipri, kad... Pēc 9 mēnešu pārtraukuma man atkal bija viens telefona zvans no vienas kundzes, kura atkal pateica, tā tev būs jāspēlē. Un es kundzei nevaru nekādīgi tā teikt. Nu, to nedrīkst kārtīgi šķietļ, bet nekād kundzei neatsaka. Dāma gados. Jā. Un gribi vai negribi bija jāatgriežas pie muzicēšanas. Bet tu esi skaitījis, cik tad kopā muzikanta, ja var tā izteikties arodā, tie gadi tev ir? Tā, varētu teikt, ka muzikanta arodā ir, sāksim ar Krievu armiju, tas ir 2 gadi plus vēl 40 gadi. 42 gadi. Ir nopietni. Tas ir nopietni. Tas ir diezgan nopietni. Un ja tā atkal paskatās, nu, zinu, protams, ar gadiem kaut kas aizmirstās, bet kaut kāds spilgtākās epizodes no tiem vecajiem jaunības laikiem. Kas ir tāds, kas tev nāk pirmais prātā? Kad es aizgāju uz kultūras namu dziedēt, tad... Pēters Vilks nodomāja, kas tas pa Krievu atnācis. Bija aizmirsis galīgi latviski armijā? Nē, vienkārši man diezgan liels akcents, latgaļa akcents. Nu, varētu būt Krievu akcents, jo visa bērnība tika pavadīta starp Krievu tautības cilvēkiem. Un, jaunība pavadīt arī. No kuras puses tu nāc Latgalē? Nu, īstenībā dzimu, es dzimu Smiltenē visu mūžu. Esmu pavadījis Smiltenē, nekur neesmu pa pasauli vazājies. Bet mani vecāki nāk no Dagdas. No Dagdas. Vai es par Dagdu arī varētu interesantas lietas izstāstīt. Jā. Tā ir ļoti interesanta un tāda bagātīga vieta. Ar savu folkloru, ar savu ļoti interesantu latgaliešu izloksnes vai dialekta veidu. Jā.
Tu māki kaut ko arī dagdiski pateikt? Nē. Es cenšos, bet labāk nevajag. Ja, jo tas, ja tu runā nepareizi, tas aizvaino. Nu jā, tas iznāk tā kā bišķi ņirgāši. Nu jā. Jā. Nu ko, pavisam nesen Viktors tātad bija melodiskās mūzikas ceļojumā ar savu koncertu. Un šodien mēs atskatīsimies atpakaļ, kā tad tas bija. Un pirmā dziesma no koncerta, kas skanēs, būs dziesma, kas saucās Manai meitenei. Un tagad tomēr jāizstāst mūsu vilciena skatītājiem, kura tad ir tā tava meitene, kam šī dziesma ir veltīta? Ja drīkst, ja nav tāds kālīgs noslēpums un pēc tam uzreiz laulības šķiršana. Nē, nē, nē. Šī ir praktiski vienīgi viena no divām manām rakstītām dziesmām, kur no sākuma ir bijusi melodija. Mm-hmm. Un tad Elita rakstīja tekstu virsū. Tavas ievīt. Jā. Mm-hmm. Jā. Aha, un tad viņa faktiski izlēma būs, par ko būs šī dziesma. Viņa, un tad tā varbūt ir par jūsu meitu? Nē, Nē, tad mūsu meitiņa bija pavisam, pavisam maziņa. Tas bija kaimiņu laiks. Mm-hmm. Un tad, kad izjuka grupa Palsak, tad, kad izjuka grupa Kaimiņi, tad, kad Viktors aizgāja dziedāt uz grupu Kaimiņi, mm-hmm. tad, kad vajadzēja ātri izdot kādu... Un vajadzēja repertuāru jaunu. No repertuāru jaunu, kaut gan es jau nedēļas laikā apguvu to repertuāru, tas, kas bija Kaimiņu laikā, mm-hmm. Kaimiņiem, un man vajadzēja ātri disku, lai kļūtu kaut cik pazīstami. Mm-hmm. Nu, tad šis bija tieši no... Būtībā tāds pasūtījuma gabals. Nē, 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 tur ļoti daudz tie gabali tapa tādu. Maz drusciņu vēl no Palses laikiem tur bija daži gabaliņi, mm-hmm. kurus mēs iespēlējām. Un vēl šie gabaliņi, kuri pārsvarā laikam diskā bija laikam divi Pēteri gabali, mm-hmm. Kokrēviča. Un pārējie bija mani. Un gabaliņš aizgāja līdz ar to, jo bija smagi iet grupā Kaimiņi. Viņi jau bija ar vārdu. Jā, viņiem bija jau savs stils, savu seja, ja tā var izteikties. Jā, jo man ļoti daudz dziedātāji arī teica, Viktor, tev gan ir baigās iekš. Tev gan ir baigās iekš, kā tu vari tur? Uzreiz tā ieiet tādā tajā grupā, un, jo bija daudziem piedāvājumi, tie tur vienai, no vienam, otram, trešam, bet Viktors tur pat uz vietas dzīvoja, un Viktors ļoti apdāvināt cilvēks. Nav šaubu. Nu tad klausamies dziesmu faktiski tad no tava kaimiņu sākuma laika. Jā. Manai meitenei. Pazuda meitene, mana mīļā zīlīte, pašā rītā grumā zālē rasotā. Meklēju meiteni, manu mīļo žuvīti, miglā pļavā upmalā dienā pelēkā. Meitene, kā putniņš mas, sazin, kur tā lidinās, vai man arī mēģinās pārnus plivināt. Sen jau esmu aizmirsis, kā ir lidot debesīs, varbūt mana meitene iemācīs man to. Atradu meiteni, manu mīļo pūcītī, silā malā sūnainā saldā diendusā. Te kalē meitene, mana mīļā ir bīte, tagad manā setiņā un tik trallinā.
Meitene kā putniņš mas, manās plaukstās sildījās, manā sirdī atradam patvērumu sev. Biju tikai piemirsis, kā ir augstu debesīs, tagad mēs ar meiteni varam aizlidot. Meitene kā putniņš mas, manās plaukstās sildījās, manā sirdī atradam patvērumu sev. Biju tikai piemirsis, kā ir augstu debesīs, tagad mēs ar meiteni varam aizlidot. Vapa, vapa, dapa, dapa, varam aizlidot. Vapa, vapa, dapa, dapa, varam aizlidot. Nākamā dziesma, ko mūsu televīzijas skatītāji dzirdēs no tava koncerta Valkas televīzijas studijā, kur rādīja pavisam nesen RTV, un es domāju, rādīs vēl, saucās Visam savs laiks. Un būtībā tajā dziesmas nosaukumā ir ielikta ļoti dziļa doma. Un mēs nesen arī mūsu studijā viesojās Raimonds Pauls, un viņš teica tā, ka tā skatuve palīdz viņam dzīvot, un tas ir tas, kas viņu uzlādē un dod tādu motivāciju vēl turpināt. Un tu atkal saki, ka tu jau biji tā kā nolēmis šo muzicēšanu mest malā, bet kā mēs jau sapratām, arī nu, tā muzika vaļā nelaiž. Ir sajūta, ka jau viss ir pateikts, ja tomēr tagad atkal rodās jaunas lietas un jaunas meldiņas vienkārši nāk ausīs un prasās. Nu, pieraksti, Viktor, pieraksti. Nē, nu, es varu atklāt kā noslēpumu. To man tagad top galīgi sešas jaunas dziesmas, kuras tiks pievienotas jau sešām tapušām dziesmām. Arī jaunām. Jā, kuras gan skan pa radio divi, bet ir kļuvušas... Var teikt klausītas, ja? Nu, cilvēki iemīļojuši, jā. Novērtējuši. Un šur tur vēl ne tikai Radio 2, bet vēl šur tur skan. Bet tagad ir vēl ļoti straujiem tempiem. Mēs ar Sproģa kungu, varētu teikt, labs muzikants no grupas. Bruģis, jā. Arī viesojies šeit, protams. Sandris Bruģis. Sandris Bruģis. Bet viņam varētu patikt arī... Sandris Bruģis. Arī Bruģis varētu būt tāds skatos vārds. Kāpēc tā? Tā kā bija ripoja akmens Erglim, jā? Jā. Arī bija no Andris Akmens. Jā. Nu, tagad mēs rakstam jau... Sešas dziesmas ir uzmetumas stadijā, un es domāju, uz jubileju, gan manu 60 gadu jubileju, izstāstīju, un manai kundzei ir pusgadsimta jubileja, tad mēs gribam it kā, es domāju, kad es apvienošu, es pierunāšu viņu, apvienot to jubileju, un tad tādu mazu koncertiņu. Visam savs laiks? Visam savs laiks, jā. Un visam savs laiks dziesma tapa kaut kur 28 gadi atpakaļ. Tātad, nu, tā jau ir tāda zelta klasika. 20. Tas bija palsas laiks. Tajā laikā visiem bija tādas mazas atvasītas. Un tieši... Taši jauni sprauni, enerģijas pilni. Jā, un dziesma varētu teikt, ka veltīta gan... Nu, lai mūsu bērni nekad neatkārtot tās kļūdas, ko pieļāvām mēs. Un varbūt, varbūt tās mūsu dziesmas, kas tika spēlētas 25 gadu atpakaļ, lai viņas skanētu vēl 50 gadus uz priekšu, jo vēl joprojām tās pašas palsas dziesmas, viņas skan Latvijas Radio 2. Paldies, Radio 2! Un, paldies klausītājiem. Klausamies visam savs laiks. Jā.
gaidā par to, ka gadi aiziet vecais draugs. Daudz vēl notikumu, ceļā visam ir savs laiks. Paskaties, kā mūsu bērni, bērni ātri aug. Un šai pasaulē nekā labākā nav. Bija viss, ko liktens rakstīja savā grāmatā. Bet kas būs pēc 10 gadiem, to man nejautā. Miglas lakatā tinas nākotnē bērniem piedartā. Vai vēl skanēs vecās dziesmas, to man nejautā. Turpināsies dzīve mūsu bērnos vecais draugs. Dēli izaugs vīros, meitas puišiem prātus jauks. Varbūt mūsu kļūdas neatkārtos viņi, bērni ātri auga. Un šai pasaulē nekā labākā nav. Bija viss, ko liktens rakstīja savā grāmatā. Bet kas būs pēc 10 gadiem, to man nejautā. Miglas lakatā tinas nākotnē bērniem piedērtā. Vai vēl skanēs vecās dziesmas, to man nejautā. Viss, ko liktens rakstīja savā grāmatā. Bet kas būs pēc 10 gadiem, to man nejautā. Miglas lakatā tinas nākotnē bērniem piedartā. Bet tavas viesošanās noslēgumā es tomēr gribu, lai noskan viena dziesma, kas koncertā bija pirmā skaņojums. Un tas vienmēr ir liels notikums arī tiem cilvēkiem, kas ir blakus, kad pirmo reizi publiski izskan kāda dziesma, un koncertā tādas bija veselas divas, bet mēs dzirdēsim un atskaņosim dziesmu, kas saucās Neraudi meitenīt. Tev tās visas dziesmas kaut kā uz to meiteņu pusi. Nu jā, jā, man... Meitenes, tad, kad man bija 20 gadi, tad meitenes bija ļoti skaistas. Tagad man ilgāku laiku nav vairs 20 gadi, bet meitenes tāpat ir ļoti skaistas. Tāpēc radās tāda dziesma, neraudi meitenīti. Tā... tā mēs varētu divi tā sēdēt, un tur viena meitenīte raud. Un mēs arī divi pārspriest šo jautājumu, ka nevajag raudāt. Nevajag, nevajag. Nē, dažreiz vajag raudāt, jo asaras arī var būt gaišas, bet kas par daudz, tas par skādi. Tā kā klausamies neraudi meitenīt, un, protams, tā tad pats Viktors te nedaudz, nu es teikšu tā, nenovaldījās un pastāstīja, ka, nu es domāju, ka pēc kaut kāda laika, jo, ja es pareizi atceros, tad Viktoram, tie īstais jubilejas laiks varētu būt pavasar pusē. Kā pavasar pusē, tad ir gaidāms tomēr Viktora Tilčika un viņa sievas un ārkārtīgi daudz dziesmu vārdu autores Elitas Tilčikas kopīgs koncerts. Un albums. Jauns. Albums un jauns albums. Abas kolosāli labas lietas. Nu tad es novēlu, lai tas viss izdodas, lai tas sagādā daudz prieka.
pašiem. Un, ja pašiem sagādā prieku, tad arī klausītājiem un televīzijas skatītājiem. Paldies, Viktor, ka tu šeit biji un atkal gaidīsim vagonā. Un paldies televīzijas skatītājiem. Zied ielas dārzi, asfalts jasmīnī. Zied pasaulē par laimi un par spīti. Par ko gan meitenei krītas saras? Uz vaigiem zīmē malnas līnijas. Tev šodien palēka šķiet debesīs. Bet atceries, aiz mākoņiem spīd zvaigznes. Startam vispožākā ir tavējā. Nekad to neizmainīs ik naudā. Neraudī, neraudī, meitenī. Var tavās acīs nogrimtā kā jūrā. Pagaisīs, pagaisīs, skumjas rīt. Tu redzēsi, būs labi, meitenī. Neviens jau sen vairs netic pasakām. Bet zvaigzne gan par pogu nodarātu. Tad sirdi varētu mēs aizpogāt. Nu jā. Lai mīlestība tajā neienāk. Neraudī, neraudī, meitenī. Vār tavās acīs nogrimtā kā jūrā. Pagaisīs, pagaisīs, skumjas rīt. Tu redzēsi, būs labi, meitenī. Ja, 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 neraudī, neraudī, meitenī. Var tavās acīs nogrimtā kā jūrā. Pagaisīs, pagaisīs, skumjas rīt. Tur redzēsi, būs labi, meitenī.